Labrīt, labrīt. Kafejnīca vēl ciet, nevaru baudīt kafiju un krosānu, bet izlīdu uz ielas, lai pārējiem netraucētu gulēt. Paldies, ka atvēlēji laiku un pieslēdzies pie mums rīt panorāmā. Šodien Latvija pret Lietuvu sāk basketbola turnīru titulu aizstāvēšanu. Kādu šobrīd pašam ir sajūtas, ka jau pēc trijiem gadiem jūs esat tajā punktā, kad jums jāaizstāv jau tituls? Sajūtas ļoti patīkams. Man pašam nav jādodas laukumā, bet es diezgan slikti gulēju un tā kļūdoņa vēderā pašam bija. Es domāju, Džekiem vēl lielāks uztraukums ir. Vēl neesmu prasījis, kā gulēja, bet es domāju, tas saviļņojums un prieks, ka būs beidzot varēsim izbaudīt to olimpisko prieku pie pilnām tribīnēm. Tas, man liekas, ir suprīgākais, kas var notikt. Vakardien aizdījāt treniņu skatītāju priekšā un jūs sagaidīja ar līdzjūtēju ovācijām. Nu, tas bija pamatīgs, manuprāt, tāds kā kurbulīts, kas nu, noteikti to treniņu arī nedaudz pacēla uz augšu tādā emocionālajā vilnī. Jā, protams, ja ir tāds troksni treniņā, ka tu nedzirdi, ka treneris saka, kāds ir uzdevums, tad ir tik tiešām forši un pie katra metiena, kaut vai tas ir treniņa metiens, tu iemet vai aizmet garā, visiem ir o, vai jē, tad ir patīkamā trenēties. Jā, tu jau minēji, ka šoreiz tu neesi simtnieka komandas sastāvā, kas dosies laukumā. Tomēr gan tu, gan Edgars Krūmiņš esiet gan kā sparing partneri treniņos, gan arī vajadzības gadījumā, protams, arī iesaistīties, aizvietojot kādu no puišiem. Bet kā tu pats sāki jūties pirms trijiem gadiem Tokijā? Tu kopā ar Nauri, Kārlu un Edgaru izcīnīji titulu, bet tagad nu, nedaudz jāpaiet malā. Vismaz tiksim tā raugoties no varbūt ne no laukuma pozīcijām. Kā ir būt šādā pozīcijā? Tā bija paša mana izvēle tādā situācijā savu nolikt, bet es esmu priecīgs pārējo komandu, kuri var izbaudīt to uz visiem 100%. Es arī esmu daļa no tās komandas, tāpēc mēs ar Edgaru esam šeit. Es priecājos ar viņiem kopā un arī tvēru katru mirkli. Jā, līdzīgi, varbūt, nevis līdzīgi, bet tieši nedaudz atšķirīgāk, kā tas bija Tokijā, ir iespējams vēl šie divi papildus spēlētāji, kas nu, rotācijas gadījumā, ja tāda nepieciešama ir, tad viņi var iesaistīties. Kā tu pats paredzi, cik tas var kaut kādā mērā atslogot, vai tomēr tas četrinieks, kas tad arī ir, tad nu, tie arī spēlē visu turnīru? Tagad jau vakardien bija gala sapulce, kur bija jāprezentē gan formas, gan zeķis, gan viss ekipējums, ar kādu to sildīsies, ar kādu tu iesi laukumā. Un tad tas arī tas gala līnija tiek novilkta, ar kādu četrnieku tu spēlē. Un ja tu notiek kādu traumu vai kas turnī laikā, tad tev pa lielam paliec trietā vai pa divetā. Tu tomēr pat nav iespējams aizvietot, tad attiecīgi viss, kas šis četrinieks ir, tad attiecīgi tad līdz pat turnīru beigām. Jā, cik es esmu iepazinies ar nolikumu, tad tā ir parasti vismaz profesionālajos turnīros, tā ir pēc sapulces, tas ir nolikam svītru un sākam turnīru. Jā, bet tomēr ar Edgaru jūs varēsiet vēl vairāk šo dzirksti piešķilt treniņos. Kā izskatās, nedaudz varbūt arī paskatoties gan Kārļa, gan arī Naura video no Parīzes. Nu, kaut kāds, ja negluži uztraukums, tad mandrāžiņa ir tajā jaušuma. Ko tu saskati puišos šobrīd? Cik tad gatavi tad ir Tokijas panākuma atkārtošanai? Jāskatās pēc pirmajām spēlēm, bet man ļoti patīk tas, ka tas turnīrs ir garš, viena vai divas spēles vai zaudējums neko nešķirst, kā līdzīgi, kad bija Tokijā. Es, protams, ceru un novēlu, ka nebūs neviens zaudējums, bet kā vakardien Kārs savos storijos pēc meiteņu mačiem bīčās teica, viena spēle jāzaudē un tad var uzvarēt zeltu. Mēs, man liekas, Tokijā nevienu spēli zaudējām. Tā kā es domāju, jātur īkši katru spēli, jācenšās vinēt katru spēli, bet ja paklupsim, tas neko nemaina. Mums ir mērķis nospraust un es domāju, uz to jāfokusējas. Tāpēc es domāju, ka viss būs labi. Mandrāža, protams, ir, man pat tagad ir mandrāža, bet vakardien forši treners bija pacenties, akal bija savāds no tuviniekiem un draugiem video sižetiņus un salikt tādu emocionālu video un
mēs jūtam baigo atbalstu no mājām, un tad šodien vēl visi tie cilvēki, kas runāja vakar video, būs tribīnēs, tā kā tas būs episki. Jā, noteikti šis, laikam, ir īpašāks Olmskais starts, jo atšķirībā no Tokijas līdzjūtēji varēs būt klāt arēnā, un cik saprotams, arī gan daudz Latvijas līdzjūtēji ir devušies jūs atbalstīt. Jā, visas spēles ir pārdotas, mēs mēģinām palīdzēt, mums daudz raksta, lai kā ir ar biļetēm, un vai mēs nevaram palīdzēt dabūt, mēs satvindzinām visus savus kontaktus telefonā, visu laiku meklējam, kā mēs kaut ko varam kādam palīdzēt, cik varam, tik daram, galvenais, lai džekus pārējos, kuriem jāspēlē, neviens nenoslogo, tāpēc mēs šeit esam to neredzamo daļiņu, izdarīt mūsu pusē, lai Džeki var fokusēties tikai sportam. Labdarību pret Lietuvu. Šodien sāk Olmskā titula aizstāvēšana. Paldies, Agni, un ledī tu nedosies laukumā, bet tas nemazina, protams, tavu lomu komandā. Paldies tev, un tad turam īšķus visu, ko vien varam, un tad šodien arī sākas Olmskā titula aizstāvēšana. Super, paldies liels, un turam īšķus visu kopā.